Čau visiem, te intu, esam atkal atpakaļ Eurotrack simulatorā, lai tiktu līdz 20. Līmenim, līdz 21. Augustam. Jā, izskatās, ka šoreiz brauksim pa nakti, tā kā... Pirmoreiz šajās sērijās, bet nu, labi, tas jau nekas slikts. Tā, kādu darbu mēs ņemsim? O, 10 000. Tas nav slikti, bet... Tas ir atkal uz Klagenfurtu, tas ir tikko no kurienes mēs atbraucām. Man negribas to darīt, tāpēc ka tas ir atkal tur patās. Mēs varētu ņemt šo te uz Čehiju braukt. 9200. Bet ej tu nost 24 tonas ar šo kravas mašu auto. Tas būs tik grūti. Smolis nekad neesmu šādu krauveidus ventilācijas šafta. Smolis nekad šādu kravu neesmu veidus vispār nekad. Man tādas aizdomas. Bet ziniet ko? Mēs noriskaisim un vedīsim 24 tonas. Ej tu nos, tas būs... Tas būs kaut kas. Na labi, aizlīdīsim priekšā bišķiņ. Gan jau pārdzīvos. Ja būtu labi, ja es redzētu Luxforu, vai ne? Kā man šits besīk, kad tu neredzi Luxforu. O, tagad redzi. Jā. Evu, kā es... level ups man bija tāpēc, ka 100 km nobraukāti bez kravas. Un es dabūju 7. Līmeni tikko. Tas bija insani. Man liekas, ka šāds gadījums man arī, man liekas, pirmo reizi ir, kad vienkārši braukājot apkārt es... Vienkārši braukājot apkārt, ka man jauns līmenis ir. Ok, no šajienes mums ir jāņem krava. ITCC. Ok. O, jā. 24 tonnas. Ārprāts, tas būs jautri. Man liekas, ka man kravas mašīna nomirs vienkārši pa ceļam. Tas būs jautri. Labi, dodamies. Ā, mēs varam šeit arī izbraukt ļoti labi. Nu, tad braucam šeit ārā. Kutku, ej, tu nost, ko jūs te darat tik daudz? Ā, paga, tas smagais aizbrauc pie sarkanās gaismas? Ko? Nopietni? Man liekas, gan aizbrauc pie sarkanās gaismas. Ok, interesanti. Ak, dievs! Mēs kalnā nevaram uzsākt braukt. Ej, tu nos... Jā, šis būs jautri. Ziniet, kas vienīgais ir kāda problēma ar ierakstot videoklipus Eurotrack simulatoram.
problēma tāda, ka nav īsti par ko runāt visu laiku, jo šeit nekas tāds nenotiek, par ko tu vari runāt un runāt un runāt. Principā, jā. Un tāpēc es arī negribu taisīt baigi garos nekādus braucienus, ja man liekas, ka visiem vienkārši apniks, nenostīsies pat līdz pusai, vai arī visu laiku tur skipojot, jo, nu, nav nekāds actions. Knapi tiekam kalnā. Jā. Tā kā tums ir, nu jā, gandrīz divi naktī. Gandrīz divi naktī, sestdienas naktī. Es nezinu, man liekas, ka šie tumšie videoklipi, nakts videoklipi YouTube izstās diezgan briesmīgi kvalitātes ziņā. Bet nu, tad jau redzēs. 270 km, nav tālu, bet no šādu kravu, cik mums ātri jāpiegādā? Tā, 7 stundu laikā mums jāpiegādā. 4 stundu laikā mēs varam aizbraukt, ka tās nav problēmas tādā ziņā. Tādā ziņā tās nav nekādas problēmas. Bet, nu jā, jūs redziet, kādu ātrumu mēs sasniedzam, cik ilgā laikā ar 24 tonu smagu kravu. Pazīst, mēs netiekam pa lielākā ātrumu pa 80, braucot minimālā kalnā. Jā. Man steidzam vajag kaut kādu jaudīgāku kravas mašīnu, jo šis nekam nedar, nekam nedar. Labi, 24 tonnas nav tā vieglākā krava, bet, nu, tāpatās. Vau, mēs esam pārsnieguši 90 km stundā robežu. Kaut kas neticams. Okei, nu tagad kusties lūdzu. Paldies. Bez jārā, citreiz viņi izlien, un tad nemaz nebrauc ātri, un tad tev nākas bremzēt dēļ viņiem, ka viņi tev aizlien priekšā. Tas ir reāli kaitinoši, bet šoreiz tā vismaz nebija. Tum, brum, bum, bum. Pagrieziens diezgan, nu labi, šis nebija jāsas pagrieziens. Kā mums izstās kartē, vai mēs varam, re? Kāda vēlna pēc mēs nevarētu izbraukt savu vīni, ko? Davai izbraucam savu vīni. Un jā, ot tā. Varētu izbraukt vispār te tādu apli. Bet nē, nekas. Atklāsim vienkārši pilsētu šoreiz. Nebrauksim tur... Visus ceļus neatklāsim, bet nu vismaz pilsēta būs atklāta. Un liela starpība, vai es izbraucu savu turienu vai savu šoseju, droši vien, ka nebūs. Tāpēc, jā, izdarīsim to. O, mēs pārsniedzam ātrumu. Cik traki. Traģiski. Bet es to darīšu, jo man gribas pēc iespējas ātrāk dabūt lielāku līmenī. Tā, degvīla. Šo braucienu varbūt, ka mēs nobrauksim vēl. Nabaga krāvas mašīnīte. Mokās ar šo krāvu noteikti. 24 tonnas nav pārāk maz. Km. Man liekas, ka izņemot tas maršruts garums pat samazinājās braucot ar vīnu. Labi, viņi tur čakarēsies tagad
salīdzinot visu vienā joslā, tāpēc es labāk braukšu pa šo joslu. Krēz. Dīvaini, kad degvielas patēriņš nav daudz lielāks nekā parasti. Ar tādu kravu. Tas ir tā interesanti. Kalns uzreiz stājamies. Paskatieties, kā krītās ātrums braucot kalnā. Labs. Un braucam lēno kalnu, tu esi ieskriesimies atkal un atpakaļ augšā kalnā. Tikai kaut kā... Ā, nu jā, mēs esam pie vīnas 50 km stundā. Nevajag pārbraukt viņam pāri. Ok, vīna atklāta. Labi, lienam te. Šeit īstenībā ir gan atklājuma kravas automašīna tirgotava, gan arī tā šofera aģentūra. Bļāviens, varbūt, ka vajag izbraukt tomēr to līkumu. Nē, pēc tam. Es vairs aptās nevaru tikt tajā joslā iekšā. Ok, mēs ripojam uz aizmuguri. Jātur bremzes. Jā, tu bremzes visu laiku savādāk, mēs ripojam za aizmuguri. Nu jā, normāls kāpuru ķēdnieks mums te. Ak, Dievs, cik grūti mums ir izkustēties no vietas. Ok, aplis. Brīvs, nav brīvs, ir brīvs. Ir brīvs, ļoti labi. Dum, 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 dum. Izbraucām caur vīni. Nu labi. Nu jā, izbraucām principā caur vīni. Gan arī pārbraucām viņam pāri, atkal jātur bremzes, vēl mēs ripojam viņam virsū. Jā, šī krava mūs ļoti stumja un velk. Sveiki. Op, zaļais. Jā, šis nebūs tas ātrākais brauciens, pat cik tā krava ir tik smaga, kad ieskrienamies mēs ļoti lēnām. Budapešta, Linz, Salzburga. Ok. Bum, bum. Jā, pārkārtoju šeit. Un vēl šeit. Trakais smagais, kā viņš nesās? Tā kā duls? Ak, Dievs. 30 km stundā. Es
109,5 litri uz 100 km patēriņš šobrīd 110. Labi. O, jā, jālienāt priekšā, kamēr viņi nav vēl paspējuši piebraukt man blakus. Smagais man apdzīs. Nē, neapdzīs, jo es pārkārtošos, jo te paliek tikai viena josla. Es atvainojos, bet man tas bija jādara. Tip. Jūs neuztraucieties, es trīs varbūt sasniegšu 90 km/h. Varbūt. Varbūt, ka man tas kādreiz izdosies šodien. Varbūt arī nē. No kā un lejā ripojot sanāks. Tikai problēma tā, ka mēs principā visu laiku braucam augšā gandrīz kalnā. Nevis lejā no kalna. Es atceros, ka es vienā videoklipā šeit avarēju kaut kur. Jā, šeit kādā celmā ieskrēju, es atceros. Vienā videoklipā tas bija, to es atceros. Tieši šajā vietā. Nu, nevis šajā, bet nu, tur jau iepriekš, kur es teicu. O, kalns lejā, šā būs ātrums normāls. Aiziet. Jū, 100 km stundā. Pasties, kā lidojam tagad no kalna lejā, bet viss prieka beidzās. Tojās atkal stāsimies. Jep, ātrums paliek mazāks. Bet atkal kalns lejā. Varam ieskrieties. Lai beigās kādā asā līkuma apgāstos. Nē, tā nevajag. Tā, to nevajadzētu izdarīt. Es te bišķi piebremzēšu. Savāk tiešām vēl sanāks apgāsties un tad sraudāšu spilvenā visu nakti. Atkal veidzirnavs, viss ir veidzirnavs. Tāli auguņi, paņem svaigviņus. Nē, mums nevajag. Gaišs jau paliek. Degvielas uzpildes stācija priekšā, vai mums vajag? Cik mēs varam vēl nobraukt? 591 km, labi, iztiksim. Nevajag mums tagad. Pēc šī brauciena ieliesim degvielu. Šeit nebrauksim iekšā. Nekavēsim laiku, lieki. O, interesants tilts. Ok, tas smagais laikam nebrauc pārāk ātri. Kas notiek? Ok, ko? Pag, kur tu... ok, tur divas joslas sākās. Es domāju, ko viņš dara. Kāpēc viņš šādi pagriezīja? Bet man arī vajag tur griezties, tur patās, kur viņš. Mēs jau esam atbraukuši. Es pat epimanīju, ka mēs jau esam reāli atbraukuši. Mēs esam klāt. Sveiki. Ok, kaut kā liekas, ka ātri atbraucām diezgan. Vai nu man tā tikai liekas, vai nu tā arī bija Brno discovered. Ok. O, šoreiz mēs pat neripojam nekur. Brīnuma lietas notiek.
Mīļās, mājās. Nu, negluži mājās, bet nu. Apgriežamies apkārt. Un mēģināsim noparkoties. Es te bišķiņā. Nevienam tas neuztrauc, vai ne? Protams, ka ne. Pagaidīsiet, kas jums cits atliek. Es nofēlošu. Man liekas, ka šis būs fails. Tā arī ir. Sūts! Nu, labi. Otrais mēģinājums. Dublis numur divi. Kā man nepatīk tā failot. Bet nu, kam negadās, vai ne? Ar šīm smagajām un diezgan garajām kravām ir diezgan pagrūti tā noparkoties ar pirmo reizi. Ne, nu īstenībā parasti sanāk, bet šoreiz kaut kā nesanāca ar pirmo reizi, bet nu tas nekas pārdzīvosim, vai ne? Excelentei! Uhu! 9200 laikam bija nauda. Nē, 9300. Ok. Vēl kādi 2-3 braucieni tādi un būs 8. Līmenis. Es īstenībā nezinu, vai es būšu spējīgs tikt līdz 20. Līmenim pa divām nedēļām, jo ja es vienkārši spēlētu un man nebūtu viņu jārenderu un nekas jādara ar videoklipiem, ja es vienkārši pats spēlētu, nebūtu jāaugšu plādē un nekas tāds, tad vēl varētu, bet spēlēšana īstenībā ir īsākais brīdis, ko es pavadu līdz tie videoklipi nonāk YouTube'ā. Ja es tagad spēlēju kaut kāds 20 minūtes, tad šis videoklips var būt iekšā YouTube'ā tikai pēc aptuveni 2 stundām. Tā kā jā. Tas paņem baigi daudz laiku. Bet jā, mēs esam atklājuši dažas lietas jaunas. Tagad gan mums nākošajā braucienā būs jālai degviela iekšā. Bet lai nu kā, šo piegādu esam veikuši atkal un nu tuvāk mērķim jau esam. Tā kā paldies visiem, kas skatījās un tiekamies jau nākamajā videoklipā. Pagaidām, čau!